Un tā, labdien, dārgie radio un TV skatītāji, mēs šodien esam studijā paralēli Radio Pik, Jūrmalas radio un TV Rīga. Ejam dzīvajā gaisā un pat labāk mums ir ciemos studijā darbojošs Rīgas domas deputāts Imants Keišs. Labdien! Labdien! Es saprotu, ka tēma, kas atveda uz studiju, ir radari. Radari. Sapratu, kad ir mums problēma, jo esot būtībā nelegitīms pats process. Es pareizi sapratu? Ļoti pareizi. Es to nosauktu vispār par valsts varas reketu uz ceļa. Pat tā? Nu, pilnīgi un simtprocentīgi. Jo sāksim ar to, kas tam man reglamentē braukšanas ātrumu. Braukšanas ātrumu reglamentē ir ceļu satiksmes noteikumi. Un ceļu satiksmes noteikumos ir otrais punkts, kur aprakstīti visi definētie jēdzieni. Un tur ir aprakstīts, kas ir gājējs, kas ir krustojums un tā tālāk, kas ir trolejbus, viss, kas ir aprakstīts. Bet kas ir braukšanas ātrums, tas nav aprakstīts. Tad noskaidrojam pirmkārt, kas ir braukšanas ātrums. Es uzrakstīju uz CSDD vēstuli, man jautājumu, jā, ar jau ļoti tādu lakonisku sakiet lūdzu, kas ir braukšanas ātrums. Man Kancevičs atbildēja, ka tas ir noteikta distance noteiktā laika vienībā. Aha, nu ja ir viens... Nu fizikā, jābūt, jā, tā, noteikti, tā mums fizikā mācīja. Jā, jā, nu un tad es atceros, ka ir reģistrē braukšanas ātrumu rekordus. Uz Sālsazara 10 km distance noteikts 10 km. Gan vienā virzienā, gan otrā, neatkarīgi no tā, ka mēs kādu mirkli esam braukuši ātrāk vai lēnāk, tā tad distance noteikta. Otrs gadījums ir, jā, šeit ir distance, un atbildē bija, ka vai nu distance jābūt noteiktai vai laika intervalam. Laika intervals noteikts ir regula 38.21, un tā definīcija skan tā, ka pareizi braukšanas ātrumu mēra ne mazākā 60 sekundes, ja šajā periodā nav ātruma izmaiņas lielākas par 2 metri pret sekundi kvadrātā un mērījums sākts 2 sekundes pēc šī perioda beigām. Nu, tā kā, un šādu mērījumu taču nav, tādu mērījumu nav. Ir mērījums, faktiski, tie viļņi izplatās, radio viļņi apmēram ar gaismas ātrumu. Tātad šajās distancēs, kā mūsu mēra, tas ir 1 miljonā daļa sekundes. Un tā kā es skolā gāju, 6. 7. klasē neatceros, nu tais laikos, ka man vēl mati kupli bija. Jā. Nu tad man fizikas skolotājs teica tā, ja mērāmā laika intervals tuvojas nulei, tas ir momentānais ātrums. Tad lūk. Satiksmes noteikuma otrā punktā nav definētais iedziens, kas ir braukšanas ātrums, bet es zinu, ka momentānais ātrums ir tad, ja laika, mērāmā laika intervāls tuvojas nulei. Regulā rakstīts ne mazākā 60 sekundes, tā ir pareizi jāmērā ātrums. Tātad, un mani reglamentē ievērot braukšanas ātrumu, bet izmēra momentānu un soda. Nu, labi. Izmēra. Bet tas laikam vēl nav visas sapratu. Un to, protams, tur ir man ilgi un dikti jāstāsta šīs mums fizikas laiks, un tehniskās lietas. Jā, atliks nu, laika jautājumiem, tad mēs vēl atbildēsim. Nu lūk, izmēra momentānu ātrumu un apgalvo, ka tas ir braukšanas ātrums. Jau nepareizi, bet vēl. Ar ko ta mēra? Mēra ar radariem. Šīs ierīces ir nu, diezgan aptuvenas, un es biju bijušajā aviācijas institūtā, tagad tā ir transporta institūts, un pasniedzējis tur profesors viens, nu, tas jau tagad ir pensijā, viņš pa aviācijas radariem, un tā, tas man skaidroja, ka ir apmēram 16 iemesli, kāpēc iešūpo to signālu, un kāpēc
nu, nevienmēr ir tas precīzi, visi apstākļi jāņem vērā, bet nu, tas ir pie mērīšanas. Un šai mērierīce ir precīza un ministru kabineta noteikumi numur 40, pielikuma 1.5 punktā rakstīts, ka tās ir reglamentētās sfēras mērierīce, kura vajadzīga verifikācija, kurai neretākā reizi gadā. Jā, valsts, kā tas ir, SAMCS, standartizācijas akreditācijas centrs pie ekonomikas ministrijas, ļāvis šos darbiņus veikt verificēt valsts meteoroloģiskā centra laboratorijā. Tur arī šo aparatūru izmēra, ka viņa nu, nevis izmēra pārbauda, jā, kā atbalstīt standartiem jā. Un atzīst pat derīgu, pie kam tā pārbauda notiek gaisa temperatūrā 23 plus mīnus 2 grādi un gaisa mitrums 50 plus mīnus 10. Šajos apstākļos ir tā standartā noteiktā kļūda 3%. Ok, acitos meteoroloģiskajos apstākļos tā kļūda ir savādāka, nu, noteikti. Jo bija ministru kabineta noteikumi, ar kuriem tika reglamentēts, kādām tehniskajām prasībām jābūt šīm mērierīcēm. Un tur bija rakstīts, ja tā mērierīce darbojas no mīnus 20 līdz plus 40, ar kļūdu nelielāku par plus mīnus 6 kilometri. Tā tad jau pašā bāzē, veicot mērījumu, tas ir aizmirsts, ka tas radars, mērīšanas ierīce citos klimatiskajos apstākļos nekā laboratorijā ir ar citu precizitāti, nekā verifikācijas sertifikāts. Verifikācijas sertifikāts apgalvo, ka pie šādas temperatūras būs šāds rezultāts. Šāds, šāda kļūda pie citām ir cita. Nu, bet tas loģiski arī no fizikas zināmām lietām, ka mainoties apstākļiem. Vadītāja temperatūrā, mainās vadītāja pretestība. Tur visi tie signāli notiek tās darīšanas elektriski, līdz ar to tā precizitāte arī mainās. Droši vien izstrādājot attiecīgās programmas mērot un temperatūras un visu var piedzīt, integrēt šo te rādījumu tuvāk patiesībai, bet šāda integrācija jau nenotiek, jo man protokolā nav ierakstīta pie kādas temperatūras un kāpēc tas. Tas ir viens. Un mēs visi, katrs, kas sēž pie stūres, es neticu, ka nopietnas transporta līdzekļu vadītājs ir izticis bez šī te soda par braukšanas ātruma pārsniegšanu. Un mēs tikko izrunājām, ka izmēra, bet tas arī jāfiksē. Fiksēšanas daļa ir cita tehniskā ierīce. Un veicot šo te verifikāciju pašam radaram, turpat piezīmēs ierakstīts, ka šis sertifikāts neatiecas uz radaram pievienotajām perifērajām iekārtām. Protams, fiksēt. Perifērā iekārta ir fiksējošā iekārta foto un video daļa. Un atbilstoši Eiropas likumdošanai, kurai mēs esam pieskaņoti un pakārtoti un visādā ziņā mūsu dienesti izdanco, viņi arī pareizi likumdošanā ministru kabineta noteikumos numuru 40 ir ierakstījuši arī to, ka šai video un foto daļai, kura fiksē satiksmē transporta līdzekļu pārkāpumus, ir jābūt arī verificētai reizi gadā reglamentētā sfēra, foto un video daļa, jāverificē, tā tad jāiziet tehniska apskate reizi gadā, tas ir 40. Ministru kabineta noteikumu punkts 1.6. Šādas tiesības SAMCS, tas standartizācijas akreditācijas meteoroloģiskais centrs, kurš ir ekonomikas ministrijas paspārnē, nevienam nav devis šādas tiesības, to mēs varam atverot šo mājas lapu, izlasot visu to sarakstu, kam, kurām iestādēm ir dotas šīs verifikācijas tiesības, vieni pārbauda
ūdens skaitītājs, otri pārbaudē metra mērus, trešie tilpumā mērus, ceturtie pārbauda ātruma mērīšanas līdzekļus, radarus, tāda punkta, kam būtu tiesības dotas verificēt un atzīt, ka tas atbilst standartiem par foto un video daļu Latvijā nav. Neeksistē. Tā tad neeksistē. Tā tad visas bildītes, ko jums piesūta, policijas vārdā un uzdevumā iekasēt šo te naudu. Bet būtībā to dara privāta struktūra. To es jums pastāstīšu. Bet faktiski darbus veic privāto struktūru uzdevumā valsts policija. Tad te ir vistīrākās nelikumības, tas ir... man pat trūkst vādu, kā apzīmēt šo te... Tāda legāla korupcija. Šīs korupcijas darbības. Protams, uztaisīts viss ir legāli, lai gan šīs te komerc struktūras, komersants, ne viņš ir licencēts, ne certificēts, ne kādā citādā veidā akreditēts, nezvērināts, vienkārši džeki atsūta. Bet varbūt radinieks kādam no augstiem policijas. Vai nu radinieks, draugs vai kaut kas, bet katrā ziņā tās ir sarunātas koruptīvas schēmas, ka tiem džekiem būs naudiņa. Un paradoks ir tas, policija palīdz pelnīt naudu ar savu darba spēku, ar automobīļiem braukā un visu pārējo. Ļaunprātīgi dienas stāvokļi izmantot. Ja, tieši tā, un no mums kāš naudiņu. Man no CSDD ir atbilde, ka no 15. gada tur pāris gados ir šādā veidā nelikumīgi iekasēti 27 miljoni eiro. Nu, ir par ko censties. Tā tad ir par ko censties. Un stāsts ir tālāk vēl par šīm te, par sodiem. Par vienu un to pašu pārkāpumu es salīdzinu Latviju ar blakus esošajām valstīm. Un, piemēram, man nonāca viens protokols rokā, ka Anneniekos bija kravas automobīlis, it kā braucis ar 61 km stundā. Vai viņš brauca vai ne. Nu, to tikai, radara kļūda, tik zini. Jā, bet uz kuru pusi filmēja vai fotografēja, tas jau arī nav zināms. Te jau iestājas tas. O, jā, kā tā bilde ir. Jā, bet uz kuru pusi mērija un uz kuru pusi fotografēja. Man pat ir tādi ieraksti, diski atnākuši vīri rādījuši. Ne mašīna nav redzama, putniņš aizlido, jau rāda kaut kādu ātrumu, apmēram pēc 30 sekundēm parādās mašīna un viņai šo te ātrumu raksta protokolu, ka tas ir bijis braukšanas ātrums. Nu jā, nu ķermenis. Jebkura matērija lido, arī tenisa bumbiņai var izmērīt braukšanas ātrumu. Un ne jau pie mums vien, nesen bija internetā pat viena bilde, ka Vācija arī bija dzīvumā zonā nofotografēts viens balodis, kurš bija lidojis ar 29 km stundā vai cik un, tur. Un bez numura zīmē. Kāpis, jā, un tad tur tā ar ironiju bija rakstīts, acīm redzot šis balodis, tā kā viņam nav kabatu un nav kur naudu likt, tā viņu izmantos, atstrādās viņš par pasta balodi. Nu lūk, kādi kuriozi ir ar šīm te lietām. Bet pa to pašu komersantu, vēl runājot tālāk, un to, ko pieminē Anneniekus, jā, brauca kravas automobilis ar 61 km stundā. Anneniekos, kur no visa ciemata palikušas dzīves tikai divas ģimenes, tur citā vietā ir saimniecība sēka iekritis jumts un latvāņi aug jau pāri sienām un tā tālāk. To valsts vara ir iznīcinājusi ar savu tizlo ekonomiku, šo te ciematu, ne jau tie auto braucēji, tur es pat nezinu, ir bijušas vai nav avārijas, bet zīme tur ir pusotru kilometru jābrauc ar 50 un ir fiksēt 61, bet šim transporta līdzekļu vadītājam 80 eiro sots uzlikts. Tā es painteresējos, cik tur Igaunijā tur būtu apmēram eiro pa kilometru vai varētu būt 11.
Lietuvā tie būtu 8 eiro, Polijā 12 eiro, Vācijā 25 eiro, mums 80 eiro. Nu, bet mēs jau esam to bet valsts. Runāšu tālāk. Šī te komersanti saņem trešo daļu no soda naudas. Nu, to pat pie 30 eiro viņi saņem, vārdu sakot, trīsreiz vairāk kā Lietuvas valsts. Tie arī audzina savus transporta līdzekļu vadītājus. Mums bet jau šeit pārsvarā viss ir zāles. Jā, nē, bet te ir vistīrākā korupcija, tie ir nelieši, kas visas šīs lietas dara. Un tas viss notiek mūsu iekšlietu ministrijas paspārnē. Varbūt vissvētākie cilvēki, kas to dara, kuriem jābūt pēc likuma un jāuzrauga likums, viņi klaji neievēro. Nu kā, vistumšākais esam lampas. Jā, nu lūk, tas tā īsumā par šo pašu radaru. Vēl jau izmērīt tas ir viens, bet man kā braucējiem, kurš brauc pie stūres, a kā te es varu zināt, bija tie 61 vai 62 kilometri. Man ir indikators, faktiski acu priekšā man ir spidometrs. Un kā jūs domājat, cik tam ir kļūda spidometram? Ir vai nav kļūda? Nu, droši, kad ir. Nekas nav absolūts. Un regulā 38.21 raksta, ka elektriskajiem spidometriem kļūda ir plus mīnus 6 kilometri. Tātad viņš ar šādu kļūdu, kas ierakstīts regulā atbilst Eiropas standartiem, viņš ir certificēts. Tas ir dabūjis pielaidi, kad rīkst laist tirzniecībā. Un, ja ir numura zīme kādam automobīlim piestiprināta, tas ir certificēts. Un šim automobīlim kļūda nav ne lielāka, ne mazāka, plus mīnus 6 kilometri. Es nevaru būt svētāks par Romas pāvestu, tāpat es nevaru zināt, es, ka braucu savādāk nekā mans indikators. Man pasaka priekšā, ja tie ir 60, es ticu. Arī tur ir kļūda un nevar taču mani sodīt, ka es neesmu pats dievs, tā faktiski redziet, zēni saka, ka ir citāda atšķirība. Nu skaidrs, ka komersants jau noskaidrojami dara to, ko viņš nav tiesīgs darīt vispār, bet jautājums, ja ir zināms, kā šis komersants tika izvēlēts vispār, kāpēc tieši šis? Pagaidi, bet vispār valsts vara nav deleģējusi komersantam piedalīties. Tas ir skaidrs, jā, bet tas nu tā tad mums pat nav jānoskaidro, jā. Mēs zinām, ka tur korupcija, ka tur ir blēžu banda, cits citu piesedz un piesedz ar uzplečiem un no mums laupa naudiņu, par to es runāju. Bet vēl, kaut vai tur viss būtu pareizi, tad pats protokols nav jau tā metodika izstrādāta, kā no manis piedzīt un kad sodīt. Es tikko sāku stāstīt, ka mana vienīgā iespēja nu, orientēties par manu braukšanas ātrumu ir spidometris, kura kļūda ir plus mīnus 6 kilometri. Tas netiek vērtēts protokolā.